vērtējot Latvijas prezidentūru, uzskatu, ka Latvija ir izmantojusi visas iespējas, lai panāktu būtisku virzību visās trīs Latvijas prezidentūras prioritātēs. Un tās bija, atgādināšu, konkurētspējīga Eiropa, digitāla Eiropa un iesaistīta Eiropa. Latvijas prezidentūra radīja priekšnosacījumus papildu investīciju piesaistei Eiropas Savienības tautsaimniecībai, vienojoties par Eiropas strateģisko investīciju fondu. Ir uzlabot investīciju vide un konkurence, stiprinot Eiropas Savienības vienoto tirgu. Tālāk – digitālā Eiropa. Latvijas prezidentūra panāca vienošanos padomē par datu aizsardzības regulu, kas paaugstinās personas datu aizsardzības līmeni. Prezidentūra ir veltījusi visas pūles, lai virzītos uz priekšu viesabonēšanas piemaksu atcelšanai Eiropas Savienībā, kā arī lai sagatavotu pirmos kopējos atvērta interneta noteikumus Eiropas Savienībā. Tika apstiprināta jauna Eiropas Savienības iekšējās drošības stratēģija, definējot prioritātes cīņai par terorisma draudiem, radikalizāciju, organizēto noziedzību un kibernoziegumiem. Latvijas prezidentūra nodrošināja nekavējušu Eiropas Savienības padomes iesaisti, lai risinātu krīzi vidusjūrā un novērstu cilvēku bojāeju. Rīgā notikušais Austrumu partnerības samits nostiprināja sadarbību ar Austrumu partnerības valstīm. Tika nodrošināts arī papildu finansiālais atbalsts Ukrainai un tika atbalstīta vienota Eiropas Savienības nostāja konflikta Ukrainas austrumos risinājuma meklējumos. Laimdota, your presidency has been a great success in all aspects. You have closed a number of important files, so I thank the entire Latvian presidency for a job well done, and I look forward to cooperating with the incoming Luxembourg presidency.